Labrīt. Labrīt. Vai mēs varam apgalvot, ka situācija ar C hepatīta apkarošanu Latvijā ir visbēdīgākā Eiropas Savienībā? Tam mēs droši varam ar jums apgalvot. Un tam, to mēs redzam arī no faktiskiem radītājiem, ko dot slimību profilaks un kontrolas centrs. Ja gadus mēs konstatējam nevairāk 50 akūta C hepatīta gadījumu, tad jaunu hronisku C hepatīta gadījumu mēs konstatējam ik gadu no 1000 līdz 1400 pacientiem. Tas nozīmē, ka arī ar mūsu primāro veselības aprūpi nevelta tādu uzmanību tieši šai infekcijai, jo šie cilvēki nonāk ārstu lokā jau tad, kad jau kaut kas notiek, ka jūs pareizi teicat, kad jau ir bojāta saknas, kad cilvēkam jau kļūst slikti, kad viņš parstai būt arī darba spējīgs tam dēļ. Nu, tāda situācija mūsu valstī ir. Jā. Kāpēc? Kāpēc? Droši vien, ka mēs ļoti ilgi, un visa pasaule ļoti ilgi nebija C hepatītam pievirsusi uzmanību. C hepatītu atklāja tikai 1965. Gadā, šodien ir 28. Jūlijs, un Pasaules veselības organizācija noteica šo dienu par Pasaules hepatīta dienu. Tādu dienu ir tikai četras, ciņā ar malēriju, ciņā ar tuberkulozi, ciņā ar AIDS un hepatīts. Par godu zinatniekam, kas tu bija atklājis un 2011. Gada mīris, visa pasaulē ir nokavējusi, nogulējusi šo epidēmiju un tagad izjūt sekas, ir tipaši tas jūtams milzu valstis, tādas kā ASV, tādas kā Krievijas federācija, kur tie cilvēki, kuri nereizi mūžā nebija narkotikas lietojuši, visu mūžu dzīvojuši uzticīgu ģimenes dzīvi, un ne ar ko viņus nevar atzīt par kaut kādam sliktam vai riska grupām, bet viņam bija tādi riski, ka viņam bija notikušas parastas vienkāršas operācijas vai asins pārliešanas vai kas, un viņi tagad nonāk tāda situācija, ka viņam ir jāārstē aknes. Bieži ar C hepatītu inficējas medicīnisku manipulāciju operāciju laikā, to pat pierāda oficiāli statistikas dati. Vai un par kādām problēmām tas liecina veselības aprūpē? Es domāju, ka mūsu Latvijas situācija tomēr pietiekami labi tiek uzraudzīta tā epidemioloģiska drošība arī slimnīcās un poliklīnikās. Un es domāju, ka tur tik bieži šie gadījumi vairs nenotiek, jo instrumentu sterilizēšana notiek nežēlīgi vai tiek izmantot vienreizēji komplekti. Tieši tāpēc tā medicīna arī tirk dārga, ja, ka tiek pielietoti vienreizēji instrumenti. Cita lieta, ja mēs runājam par tādam privātam iestādēm, ka tur tatū saloni vai zobu prakses, dentistu prakses, bet mēs sakam visiem cilvēkiem ļoti vienkārši, ja jūs esat iegājuši labu zobas kabinetu un redzat tur kaut vienu zirnikļu tīklu, ja, tad metiet mieru un neiet uz blakus māju, kur ir varbūt uzticama tā praksa. Bet valsts dara šai jautājumu ļoti daudz. Tiek pieņemti ar vienu jauni noteikumu labojumi un kontrole tikai pastiprinās. Lielākā problēma šķiet ir saistībā ar to, ka liela daļa cilvēku nevar atļauties ārstēšanu Latvijā. Pat 300 eiro mēnesī ir jāpiemaksā par zālēm. Vai ir apmēram zināms, vai šiem cilvēkiem tiek sniegta kāda cita, piemēram, nevalstiskās organizācijas sniedz palīdzību, vai tomēr lielākā daļa no šiem cilvēkiem vienkārši izvēlas neārstēties? Nevalstiskas organizācijas pie mums neārstē. Nevalstiskas organizācijas saistā intereses. Finansiālu palīdzību sniegt nevalstiskam organizācijam vienkārši nav tādu resursu. Ja? Te ir jāsaka, ka Latvija ir diezgan unikāla valsts, un pati veselības ministrija ir atzinusi, ka Latvija ir viena no retām Eiropas valstīm, kur C hepatīta ārstēšana netiek pilnībā apmaksāta no valsts budžetā. Un šeit tālāk ir valstu uzskaitījums Eiropā, vai no pacientiem tiek sekti izdevumi pilnīgi no valsts budžeta vai no jauktais modeļas no valsts budžeta un daļa no obligātas veselības apdrošināšanas. Mums tātad tikai 75%. Pie mums 75% valsts kompensē, pārējais cilvēkam ir jāatrod pašam. Kāda ir politiķa attieksme? Vai šobrīd jūtat, ka tā situācija varētu mainīties?
Mēs šodien ejam kartī reizi ielas, mēs šeit jau sestu reizi, vai nerunāt, uzrādīt sabiedrībai un mūsu politikiem par šo jautājumu. Kopš 2012. Gada iesakas milzīgas aktivitātes, ne tikai mūsu biedrība, bet arī hepatīta biedrība ir veikusi ļoti labus darbus, milzīgs viņam paldies. Jo, saprotiet, jo mēs esam noguruši no solījumiem. Šodien mēs ejam pie finanšu ministrijas un Saeimas, jo pagājuši gads Sirdsenes kundze izgāja uz mūsu piketu hepatīta diena, un viņam mums bija pateikusies, būšu jums ļoti pateicīgi, ja jūs tagad ar visiem plakātiem, ar visu savu anturāžu aiziesiet patiešu pie finanšu ministrijas. Un patiešām mēs konstatējam, ka veselības ministrija ir izpildījusi visus savus, tā teikt, mājas darbus. Bet tam vajadzīga tikai politiska grība. Tikai politiska grība. Saima ir skatījusi šo jautājumu 12. 13. Gados vismaz 6 reizes. Kur ir iespējas? Kur... Finanšu ministrijā šis jautājums? Finanšu ministrijā ir savas pretenzijas, bet es nesaprotu arī mūsu politikus, kad viņi apsola, kad viņi pasaka, jā, viss būs kārtība, bet kad pienāk balsošanas brīdis par valsts budžetu vai par ko, tad visi solījumi uzreiz tiek aizmirsti. Un tāpēc šodien jau piketa tērpā jūs esat šeit un vēlāk dosieties. Nu, mēs šodien malsim aknu jau arī pie Saeimas. Ja? Nu, mēs bijām tikušies, es noskatījos gaitiņi, ko teica jums Viņķiļas kundze. Mēs bijām tikušies ar vienotības frakciju pagājušanai dēļ. Starp citu, mēs nenodarbojamies ar politiku, bet šogad es esmu piekrītis arī, ka mēs iesim pie visam Saeima frakcijām, ja, ko es nekad nedarīju, jo citas iespējas nu, vienkārši vairs nav kā ietekmēt, nu jārunā acī ar acī ar cilvēku. Un katrā ziņā, lai jums veicas pārliecināt atbildīgās amatpersonas. Mēs ļoti centīsimies un mēs ceram uz visas sabiedrības atbalstu, uz žurnalistu atbalstu. Paldies par sarunu.